Labdien! Esiet sveicināti! Nu jau otrā video par to, kā izmantot Brisk ikdienā. Šajā otrajā video aplūkosim, kā mēs varam izveidot podkāstu, bet, lai gan šis nebūs pats labākais risinājums, mēs pieskarsimies pavisam nedaudz, aplūkosim studentu aktivitātes palielināšanas opciju, basīsimies, kā mēs varam arī augstpielādēt dažādu tipu materiālus un kā izveidot arī noderīgus mācību resursus no augstpielādētiem materiāliem. Nu tātad man atkal ir atvērta šī interneta lapa, kur ir aprakstīta kredītspēja lēmumu pieņemšana un aktīvs Brisk straudnes. Un tātad uz viņu mēs varam noklikšķināt un viņš atverās. Ja jums rodās jautājumi, kā viņu varam pieslēgt, tad mēs atradīsimies iepriekšējā video un to varam arī apskatīties. Bet tātad, lai mēs izveidotu kaut ko, mēs izveidot vai teikt un atlasītu podkāstu. Jums rodās jautājums, kāpēc iepriekš man bija šis straudnes angļu valodā, bet tagad viņš man ir latviešu valodā, ķērtīgs no konties ķīnēm. Šobrīd starpojos no savu otru ēpasta. Un es varu teikt, lai man izveido podkāstu un veido latviešu valodā. Bet bezmaksas versijā jūs varēsiet izveidot tikai 1 līdz 2 minūtēm šo podkāstu. Un tāpēc es saku, šis varbūt nav tas labākais risinājums, jo LM Notebook Google Rīks var izveidot garāk šo podkāstu pēc nepieciešamības. Un, ja mēs tā paskatāmies, mēs redzam, kāda ir veidojās šī saruna. Latviešu valoda vēl neizklausās pārāk labi, bet ir pats sākums. Un, attiecīgi, tiek izveidot šī saruna. Jūs arī varat pamēģināt, bet es teiktu, Google LM Notebook ir labāks risinājums šajā ziņā, un par to, kā to izdarīt, to mēs arī redzēsiet nākamajos video. Bet tagad vairāk pie tādām riska specialitātēm, kas ir veicināts ar studentu aktivitāti. Un šis trīks man gan ļoti patīk, man ir tāpat šī lapa atvērta, un ko tas nozīmē? Uzklikšķināšu atkal uz spraudņa, un ir opcija veicināt studentu aktivitāti. Un ir dažādi tipa. Es izvēlēšos skolotājs, kas būs kā palīgs, lai apgūtu šo uzrakstīto materiālu. Spiedīšu skolotājs un pierakstīs veido latviski. Manuprāt, nevienmēr tas tā nostrādās, kā jau mēs iepriekš skatījāmies, un tiek sagatavota šī aktivitāte. Tad, kad šī aktivitāte tiks sagatavota, mums būs pāris opcijas, ko mēs varam izdarīt. Mēs varam jau uzreiz dalīties ar skolēniem, viņi aizsūtam šo saiti, viņi ierakst kodu, viņi noskanē QR kodu, vai uzreiz nokopējam saiti un nosūtam, vai arī vēl pievienojam klasi. Bet pirms es gribētu teikt, mēs dalāmies ar šiem skolēniem, mēs priekšskatam un rediģējam, lai šo aktivitāti pielāgot tam, kā mēs tiešām gribam. Mēs pirmais solis varam apstīties mācību mērķi šajā aktivitātei, un es varu uzklikšķināt augšā uz zīmolīša, un es varu rediģēt. Es varu izlabot šos te mācību mērķus, piemēram, pārtulkot un līdzīgi. Jo šeit pamatvaloda ir arī angļu un vēl nav latviešu valoda, es varu pārliecināties, bet diemžēl vēl nav, bet cerams, ka tautai drīzumā būs. Bet, lai mēs saprastu, kā tas skolēnam izskatīsies, es varu sākt šo aktivitāti, un arī šeit no sākuma tiks sākts rakstīt angliski, bet es vienmēr varu pateikt, raksti man latviešu. Un tajā mirklī tad man tiek uzdoti jautājumi par šo darba lapu. Bet es, piemēram, varu teikt, ka man viņš ir uzvar, bet es neesmu iedziļinājusies tekstā, es tev nezinu paskaidrot. Un labi, es sarunājos, bet tiklīdz
šis mans skolotājs saprot, ka es esmu to sapratusi, tiek atzīmēts mācību mērķis, ka tas ir izpildīts. Tūlītās arī nonāksim pie tā, kā tad tas izskatās, kad mēs jau esam nosūtījis tiem saviem skolēniem, parādījis jau kādu aktīvu klasi, bet jā, es varu saglabāt un dalīties ar skolēniem šajā mirklī, kad viss ir tā, kā es to vēlētos. Bet kā tad izskatās tad, kad mēs esam dalījušies ar klasi, un es atvēršu, un šādi izskatās, kad jau ir klasē pieslēgušies skolēni. Klasē pieslēgušies skolēni, un es redzu, kurš ten ir ko sācis, kurš ten ir darbojies, bet, manuprāt, tas vēl nav ar rezultātu. Šeit ir klāsa redzama ar rezultātu, un mani skolēni. Un es varu redzēt, kuri mācību mērķi ir tikusi sasniegti. Es varu arī redzēt, kur skolēns ir ielīmējis informāciju, kā parādās students ielīmējis. Un es varu arī skatīties viņa sarunu, kāds jautājums viņš uzdeva par šo tēmu, un kā šī saruna tika veikta, un kā viņam ir radusies šī izpratne. Un ļoti jauks veids, kā apgūt saturu. Es teiktu, angliski tas strādā lieliski. Latviešu valodā reizēm mums ir bijusi situācija, ka tā saruna notiek uz riņķi un uz riņķi un uz riņķi, bet, protams, bet nevienmēr tas tā notiek, katrs rīks attīstās, un tas jau nemaldos bija aprīlī, tā kā noteikti ir viss kaut kas gājis uz priekšu, un šādi izaicinājumi cerams vairāk nav. Šis ir par visu būs, jums varās jautājums, droši rakstiet komentārā, es centīšos atbildēt, bet vēl palika pēdējā lieta, ko es jums vēlējos parādīt, ir tas, ka mēs varam ne tikai no esošajām, tas, kas mums ir redzams internetu pārlūkā jau varbūt uzreiz, mēs arī varam augstpielādēt materiālus, gan PDF, gan Word dokumentu, PDF varbūt darba lapas, un tad arī mēs varam izveidot visu būs. Mēs varam izveidot augstpielādēt PDF un izveidot tāpat kā iepriekš darba lapas, tekstus un tam līdzīgi. Bet pats interesantākais un liekas, ka mēs varam augstpielādēt attēlu, un es augstpielādēšu, piemēram, eseju. Eseju savu rakstīt sevi. Un tas ir par bezdarbu Latvijā. Un patiesībā Brisks ir spējīgs saprast to informāciju, kas šeit ir uzrakstīta. Un, lai es to pierādītu, es varētu izvēlēties dot atsauksmes, izvēlēties to, kas ir līdzīga 3T, vai, piemēram, varam arī rubrikas kritēriju. Jo man šeit ir augstu pielādēta, es varētu arī šeit augstu pielādēt, bet man jau ir augstu pielādēta eseju vērtēšanas rubrika. Un izvēlēšos, lai tiek pēc, vai vajadzēs rakstīt latviešu valodā, bet tad iziet cauri rubrikai, kas tad ir, kādi ir labie punkti, kādi ir sliktie punkti, kas varbūt pietrūkst, un kā turpināt attīstīt savu eseju. Protams, ka mums pašiem arī ir jāpārlasa eseja, bet šis ir, man kā skolotājiem reizēm ir grūti varbūt noformulēt, kā tieši virzīt šos punktus, vai, piemēram, trūkst argumentāciju, kā to varētu uzlabot, un visu to palīdzēs raksturēt teikumos, tad Brisks ļoti labi palīdz, jo arī šeit viņš to piemin, tad es varu, piemēram, uzrakstīt Latvijas. Un tā var būt arī labāk. Tikpat labi mēs varētu arī būt vesels spīdēt naudu, kā es minēju ievilkšajā video, kas ir ļoti līdzīgs 3P. Un, attiecīgi, arī šādi mēs varam izmantot augstpielādēt attēlus un iegūt arī pamatu šādai darbībai. Lai liels paldies, ka jūs bijāt ar mani šajā video, un tiksimies jau nākamajos video, kur jau aplūkosim jau citus īpašus. Paldies jums!